Lai arī šobrīd Madonas apkārtnes mežos vēl vērojama sniega sega un ērces šajā pusē vēl nav modušās, vietējie mediķi brīdina, ir pienācis pēdējais laiks potēties, lai pasargātu sevi no bīstamiem ērču kodumiem. Madonas slimnīcas infektoloģijas nodaļas statistika rāda, ka ar katru gadu ērču encefalīta un laima slimības pacientu skaits ar vien pieaug. Pērn nodaļā ārstējušies vairāk nekā 14 šādi slimnieki. Noteikti vajadzētu visiem potēt no vienu gadu vecuma arī bērniņus, jo mēs nekad nevaram zināt, kurā brīdī, kur tā ērcīte piesūksies, un ļoti bieži arī gadās tā, ka viņa ir piesūkusies un savu darbiņu izdarījis un nokrīt, un nemaz nav pamanīta, un pēc tam, pēc divām, trim nedēļām parādās simptomi, kuri kādreiz ļoti līdzīgi vīrusa saslimšanai. Tie temperatūra, drudzis, varbūt galvas sāpes, slikta duša, un nevienmēr to diagnozi uzreiz var pamanīt. Lai izvairītos no smagām saslimšanām, ārsti aicina potēties. Aprīlis vēl ir īstais laiks, kad imunitāti var iegūt jau šai sezonai. Lielākoties viņa norit vieglā formā, parasti tā ir divu viļņu gaita. Pirmais, kad ir augsta temperatūra dažas dienas, ar to arī beidzas, un pēc tam lielākā daļa ir otrais vilnis, tas jau saistās ar nopietnākām izpausmēm, varbūt saucamā meningeālā forma, kad ir drudzis, iesaistās centrālā nervu sistēma un tur jau varbūt meningīts ar ļoti nopietnām sekām. Diemžēl valsts potes neatmaksā un ārsti norāda, ka nereti vairāku bērnu vecāki nevar atļauties sapotēt visas atvases. Denijas māmiņa savu meitiņu sapotējusi jau pirms diviem gadiem. Potēšanu pārcietušas veiksmīgi, bez komplikācijām un tagad jūtas daudz drošāk. Pavasara sezonā, protams, būtu ļoti noderīgi, kad bērns ir kaut kādā mērā nodrošināts. Var brīvi staigāt pa pļavām, var brīvi staigāt pa mežiem. Ērces nešķiro bērns vai pieaugušais. Nodaļā sastaptie mežā strādājošie vīri apzinās, cik nopietnus draudus veselībai var radīt viens vienīgs ērces kodiens. Esmu mežā strādājis, bija obligāti jāpotējis. Un tagad ir tā, ka tā drošības sajūta ir lielāka? Ir gan lielāka. Iegāju mežā, iznāca ārā sēnēs. Iznāca ārā un atskalt, ka tev vērts iekodus. Nu, ko tālāk darījāt? Neko rāvāra. Pie ārsta tad negājāt? Nē, negāju. Un kā ir potēšanos, kādas jūs domas? Tagad obligāti jāpotējas ir. Tagad darbā strādājam un darbs tur potē visu. Ir jau tāpatām, Ja mežā iekšā tāpat iznāca vērts tāpat jau ir. Tuvāko pāris nedēļu laikā potējoties vēl varam padarīt pavasara un vasaras sezonu daudz drošāku. Ērces mīt ne tikai dziļos mežos, bet, kā norāda mediķi, tās var mūsu veselību apdraudēt pat piemājas dārziņā vai pilsētas parkā.